Kijiva. Caur to tekošās Dņepras upes ūdeņi arī jau gandrīz divus gadus ir viena no aizsarglīnijām cīņai pret Krievijas iebrukumu Ukrainā, arī pret triecienu droniem. Kijivas aizsardzībā pret Krievijas uzbrukumiem iesaistīta arī flote. Ukrainas galvaspilsētas ūdeņos darbojas Ukrainas jūras spēku upju flotile. Devāmies patruļā kopā ar komandu uz flotiles flagmaņa, artilērijas bruņu kutera Buča. Kutera komandieris Andrijs Šķaņikovs. Viens no komandas uzdevumiem būt daļai no Kijivas pretgaisa aizsardzības sistēmas, tostarp piesaistoties Šahedu iznīcināšanā. Pienāk komanda, ka ir ienaidnieku gaisa uzbrukuma draudi un no kurienes lido, un pretgaisa aizsardzības spēki, kas atrodas uz kutera, jau ir kaujas gatavībā un gaida. Atkarībā no mērķa mums ir manevrēšanas spējas, proti mērķis var ielidot arī no citiem virzieniem, tāpēc tiek veikta visapveroša uzraudzība. Pēc mērķa atklāšanas, pēc manas pavēles, tiek atklāta uguns, lai to notriektu. Nav rāžaņa, tā gulūti. Šahīt! Kursavīk pusrāk pēdējāsie pravo bortu, visatā po ļotu 100 metri, daļnīs kilometri, priņāti cilvēku kazīvku. Ja stāvam, piemēram, bāzēšanās vietā, tad jāpatur prātā, ka apšaudes sektors var būt ierobežots, jo apkārt var būt daudz stāv ēkas, citi kuģi, kuteri. Inši karabli, katrā. Ruļ prāva 5, ruļ prāva 10. Paminai Krīvu. Ruļ prāva 10, jēs. Ruļ prāva 10. Ruļ prāva. Jēs, ruļ prāva. Kāpēc tev zākcīlē supravodži? Ціль появилась на радарах. Курсовий кутець передався в лівого борту. Дальність 2 кілометри, висота 150 метрів. Прийняти ціли вказівку. Кут місця вирахувати для ураження повітряної цілі. Рульовий руль права 5. Єсть. Все залежить від завдання та саме де знаходиться катер. Viss atkarīgs no uzdevuma un kur tieši tobrīd atrodas kuteris. Un līdz ar to tieši no kura ieroča atklāt uguni, vai ar lielu kalibru, vai ar pretgaisa artilēriju, vai no kājnieku ieroča. Strīkovie oružie silami osobovo skladu. Ва, повітряна ціль уражена силами сусідніх засобів протиповітряної оборони за допомогою видання наших цілевказівок. Відбій навчальної тривоги, відбій загрози нападу повітряного противника. Flotiles kutera komanda Latvijas televīzijai demonstrēja vienu no scenārijiem, ar kādu viņa mēdz saskarties Kijivas aizsardzībā. Tādus izspēlē arī mācībās. Kuteri uzrauga piekraftu un upes ūdeņus, lai novērstu jebkādas iespējamas diversijas, nepieļautu diversantu iefiltrēšanos vai iesaistās pretgaisa aizsardzībā. Flotiles flagmaņa komandieris Andrijs Šķaņikovs jūras spēkos ir jau 8. Gadu, bet Dņepras upē Kijivā jau vairāk nekā pusotru. Pirms pilnapmēra iebrukuma dienēja Odesā, Melnajā jūrā. Kuģošana jūrā un upē ļoti atšķiras, saka komandieris. Navīt elementārnami rečāmi takimi, jāk vzagali na mori iede rozītis, jāk minimum. Pat ar elementārām lietām, piemēram, jūrā ir kur izvērsties, bet upē visu laiku jāuzmanās, jo ir sēkļi, citi civilie kuģi, mūsu militārie kuģi, tilti, balsti. Tas tieši Kijivā, bet arī ārpus Kijivas var būt. Jūrā tomēr ir savas nianses, nav tik uzmanīgi jāsako dziļumam vai kur atrodas citi kuģi. Na morī ir tāki svajā specifika. Tam stiļno glubīni netreba. Ukrainas jūras spēku upju flotiles virsnieks trešā ranga kapteinis Jaroslavs Ševčenko norāda, ka flotile bijusi iesaistīta arī raķešu pārtveršanā. Taču triecienu droni, protams, ir ērtāks mērķis, taču arī izaicinošs. Pēc ieprogrammētām GPS koordinātām tie mēdz izmantot arī Dņipras upes ceļus. Šahedos tiek ieprogrammēta informācija, kā un kuros punktos viņam lidot. Tas ir pilnīgi autonoms. Šie punkti var mainīties katru brīdi, bet mēs arī nestāvam vienā vietā. Maršruti ir ļoti dažādi. Tie tiek pētīti, tiek pieņemti lēmumi un mērķi tiek notriekti. Upē ir mazliet drošāk, jo, kad tiek trāpīts gaisa mērķiem, tas visticamāk nokritīs Dņepras upes akvatorijā un necietīs civilā infrastruktūra un iedzīvotāji.
Kara laikā Kijevas Dņepras ūdeņos atļauts kursai tikai armijas kuteriem un laivām, kā arī ūdens transporta līdzekļiem, kas pilda ekonomiski nozīmīgu lomu ar īpašām atļaujām. Civilajiem arī turistu kuģīšiem aizliegts. Tav drošības dēļ. Un sākusies jau otrā ziema, kad Kijevai nākas aizsargāt sevi un savu energoinfrastruktūru pret Krievijas triecieniem. Mēs zinām par šiem izaicinājumiem un tiem esam gatavi. Mēs stāvēsim mūsu zemes un valsts aizstāvībai. Mums nav citas izvēles un citas izejas. Tas ir mūsu pienākums aizstāvēt mūsu tautu. Bruņu kuteris Buča, nosaukts par godu Kijevas piepilsētāju Bučai, kā flotilas flagmanis paturlē ūdeņos Kijevā un apkaimē. Taču upju flotile uzrauga drošību un iesaistās kaujas darbībās visā Dņepras upes Ukrainā 1000 km garumā. No robežas ar Baltkrieviju ziemeļos līdz pat Hersonai un ietekai Melnajā jūrā dienvidos. Gins Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.